Vladimirs Odojevskijs, Sals Ivanovičs, tulkoja un atzejoja pasaku feja. Reiz kādā mājā dzīvoja divas meitenes, rokdarbniece un sliņķe. Kopā ar viņām dzīvoja auklīte. Rokdarbniece bija gudra meitene, viņa agri cēlās, pati saģērbās bez auklītes palīdzības un izkāpusi no gultas uzreiz ķērās pie darba, iekurināja plīti, mīcīja maizi, slaucīja grīdu, pabaroja gaili un tad devās uz aku pēc ūdens. Tikmēr sliņķa gulēja gultā un staipījās, valstīdamās no vieniem sāniem uz otriem, un ja gulēt kļuva garlaicīgi, tad sauca miegainā balsī: "Auklīte, uzvelc man zeķītes! Auklīte, aizsien kurpītes!" Un tad prasīja: "Auklīte, vai būciņas ir gatavas?" Pieceļās, palēkā un apsēstās pie loga mušas skaitīt, cik atlidoja un cik aizlidoja. Kā sliņķi visas saskaita, tā nezin vairs, ko vēl padarīt. Ietu gultiņā, bet miegs nenāk. Iestu, bet negribās. Pie lodziņa mušas paskaitītu, arī apnicis. Sēd nabadzīte, raud un žēlojas par visiem, ka viņa ir gārlaicīgi un visi citi pie tā vainīgi. Tikmēr rokdarbniece atgriežās, izkāš ūdeni, salej krūzēs. Un vēl kāda gudriniece, ja ūdens ir netīrs, tad sarullē papīra lapu, ieber tajā ogles un rupjas smiltis, ievieto papīru krūzē un ielej tajā ūdeni. Bet ūdens tekot cauri smiltīm un oglēm, krūzē tek attīrīts, kristāldzidrs. Un tad rokdarbniece ķeras adīt zeķes vai jaust lakatus, citreiz pat kreklus šūt un piegriezt, un rokdarbnieču dziesmiņu dziedāt. Un viņai nekad nav garlaicīgi, jo nav laika, kad garlaikoties. Tad ķerās pie viena darbiņa, tad pie cita, tā vien skaties, jau vakars klāt un diena pagājusi. Reiz rokdarbniecei gadījās nelaime. Viņa devās uz aku pēc ūdens, nolaida spaini ar virvi, bet virve pārtrūka, spainis iekrita akā, ko nu lai dara? Apraudājās nabaga rokdarbniece un gāja pie auklītes izstāstīt bēdas. Bet auklīte Praskovja bija ļoti stingra un dusmīga. Viņa teica: "Pati blēņas sadarīji, pati izlabo, pati spaini noslīcināji, pati vēl cārā." Ko lai dara? Nabaga rokdarbniece gāja atpakaļ pie akas, pieķērās pie virves un nolaidās pa to līdz pašam akas dibenam. Tur ar viņu notika brīnums. Tik līdz nolaidās, skatās, viņai priekšā krāsns, un krāsnī sēdēja kukulītis, tāds brūns, izcepts. Sēd, skatās apkārt un saka: "Esmu pavisam gatavs, apbrūnējis, ar cukuru un rozīnēm pildīts. Kurš mani no krāsniņas izvilks, tas ar mani tālāk kopā dosies." Rokdarbniece bez vilcināšanās paķēra Lizi, izņēma kukulīti un ielika azotē. Iet tālāk. Viņas priekšā dārs, un dārzā ir koks. Kokā zelta āboli. Āboli kustina lapas un savā starpā sarunājās. "Mēs esam ābolīši, dzidri un gatavi, no koka saknēm barojāmies, ar vēsu rasu mazgājāmies. Kurš mūs no koka nokratīs, tas sev arī paņems." Rokdarbniece piegāja pie koka, pakratīja to aiz zara, un zelta ābolīši sakrita viņas priekšautā. Rokdarbniece iet tālāk. Skatās, viņas priekšā sēd vecītis Sals Ivanovičs, pavisam sirms. Viņš sēd uz ledus soliņa un ēd sniega pikas. Pakrata galvu, no matiem krīt sārma. Izpūš elpu, izelpojas bieza dūmaka. "Ā!"
viņš teica, sveika, rokdarbniece, paldies, kā atnesi man kukulīti, ļoti sen neko siltu neesmu ēdis. Tad viņš nosēdināja rokdarbnieci sev blakus, un viņi kopā pabrokas stoja, ēda kukulīti un piekoda zelta ābolus. Es zinu, kāpēc tu atnāci, saka Sāls Ivanovičs. Tu spaini manā ledus augstajā akā iemeti. Es tev atdošu spaini, bet tu man par to 3 dienas kalposi. Ja būsi gudra, tev pašai labāk. Ja slinkosi, tad pašai būs sliktāk. Un tagad, piebilda Sāls Ivanovičs, man večukam laiks atpūsties. Es atklāju manu gultu un kārtīgi sabužini pēļus. Rokdarbniece paklausīja. Viņi iegāja mājā. Visa māja Salam Ivanovičam bija no ledus. Gan durvis, gan logi, gan grīda no ledus. Bet sienas rotāja sniega zvaigznītes. Saulīte uz tām spīdēja, un viss mājā mirdzēja kā no dimantiem. Salam Ivanovičam gultā pēļu vietā atradās pūkains sniegs. Augsts, bet ko lai dara? Rokdarbniece sāka uzbužināt sniegu, lai vecajam vīram būtu mīkstāka gulēšana. Bet tikmēr viņai nabadzītei rokas pārsala un pirksti kļuva balti, kā nabaga ļaudīm, kas ziemā skalo veļu āliņģī. Gan augsts, gan vējš sejā pūš un veļa sasāls stragā. Bet ko padarīsi, strādā nabaga ļaudis. Nekas, noteica Sāls Ivanovičs, tikai paberzē pirkstus ar sniegu, atiesies, neapsaldēsi. Es tak esmu jauks večuks, paskaties, kādi man te brīnumi. Tad viņš pacēla savu sniegoto segu, un rokdarbniece ieraudzīja, ka zem sniega dīkst zaļa zālīte. Rokdarbniecei palika žēl nabaga zālītes. Tu saki, viņa teica, ka esi labs vecītis, bet kāpēc tad zaļo zālīti zem sniega segas turi un nelaid to dienas gaismā? Es to neizlaižu, jo vēl nav pienācis laiks. Vēl zālīti nav kārtīgi saņēmusies. Rudenī zemnieki to iesēja, tā uzdīga, un ja būtu paspējusi izstiepties, tad ziema to būtu noķērusi, un līdz vasarai zāle nebūtu nogatavojusies. Tāpēc es pārklāju jauno zālīti ar savu sniega segu un pats pa virsu apgūlos, lai vējš sniegu neaizpūstu. Bet, kad pienāks pavasaris, sniega sega izkusīs, zāle savārpos un būs graudi. Graudus zemnieki novāks un uz dzirnavām aizvedīs. Dzirnavnieks graudus samals un būs milti, bet no miltiem tu, rokdarbniece, izcepsi maizīti. Nu, bet pasaki man, Sāls Ivanovičs, vaicāja rokdarbniece, kāpēc tu sēdi akā? Akā es sēdu tāpēc, ka pavasaris tuvojās, noteica Sāls Ivanovičs. Man kļūst karsti, bet tu zini, ka akā pat vasarā ir augsti. Tāpēc arī ūdens akā ir tik vēss, pat viskarstākās vasaras vidū. Bet kāpēc tu, Sāls Ivanovičs, jautāja rokdarbniece, ziemā pa ielām staigā un pie logiem klaudzinies? Pie logiem es klaudzinu tāpēc, atbild Sāls Ivanovičs, lai neaizmirst krāsniņas kurināt un laicīgi aizbāžņus aiztaisīt. Citādāk es zinu, ir tādi nevīžas, kas krāsniņu gan izkurina, bet aizbāzni neaiztaisa. Vai aiztaisa par ātru, kad vēl visas oglītes nav izdegušas. Tad telpā sanāk tvana gāze, no tās cilvēkiem sāp galva un gar acīm zaļš griežas. No tvana var pat nomirt. Un vēl tāpēc es pie lodziņiem klaudzinu, lai neviens neaizmirstu, ka pasaulē ir cilvēki, kuriem ziemā ir augsti, kuriem nav kažoku un nav par ko nopirkt malku. Tāpēc es pie logiem klaudzinu, lai neaizmirst viņiem palīdzēt. Tad labais Sāls Ivanovičs noglāstīja rokdarbniecei galvu
un apgulās savā sniegotajā gultā, atpūsties. Pa to laiku rokdarbniece sakopa visu māju, aizgāja uz virtuvi, pagatavoja ēst, salāpīja vecajam vīram drēbes. Vecītis pamodās, bija ļoti apmierināts ar visu un pateicās rokdarbniecei. Tad viņa apsēdās pusdienot. Pusdienas bija lieliskas, it īpaši labs bija saldējums, ko vecītis pats bija pagatavojis. Tā rokdarbniece nodzīvoja pie sala Ivanoviča visas trīs dienas. Trešajā dienā sals Ivanovičs teica rokdarbniecei: "Paldies tev, tu esi gudra meitene, labi tu par mani vecu vīru parūpējies, un es nepalikšu tev parādā. Tu zini, cilvēki saņem naudu par rokdarbiem. Te būs tavs spainis, bet spainī es iebēru veselu riekšavu sudraba monētu, un bez tam piemiņai no manis būs šis brīljants, ar ko lakatiņu saspraust." Rokdarbniece pateicās, piesprauda brīljantiņu, paņēma spainīti un gāja atpakaļ pie akas, pieķērās pie virves un izkāpa no akas. Tiklīdz viņa tuvojās mājai, tā gailis, kuru viņa vienmēr baroja, ieraudzīja viņu un sapriecājās, uzlidoja uz sētas un iedziedājās. "Kikerigū, kikerigū, rokdarbniece spainīnes naudiņu!" Kad rokdarbniece atnāca mājās un izstāstīja visu, kas ar viņu noticis, auklīte bija ļoti pārsteigta un noteica: "Redzi sliņķa, ko cilvēki saņem par rokdarbiem. Ej pie vecīša un kalpo viņam, pastrādā, sakop viņa istabu, sagatavo ēst, veļu salāpi, tad tu arī nopelnīsi riekšavu sudraba naudiņas, un tā mums lieti noderēs. Uz svētkiem mums pavisam maz naudiņas palicis." Sliņķai nepavisam nepatika doma iet pie vecīša, strādāt, bet viņa ļoti gribēja dabūt naudiņu un briljantu piespraudi arī. Tāpēc viņa darīja tāpat, kā rokdarbniece bija darījusi. Sliņķa aizgāja pie akas, pieķērās pie virves un ievēlās pašā akas dibenā. Skatās, priekšā krāsniņa, bet krāsniņā sēd kukulītis, tāds sacepies, apbrūnējis. Sēd, skatās riņķī un runā: "Esmu pavisam gatavs, apbrūnējis, ar cukuru un rozīnēm pildīts. Kurš mani no krāsniņas izvilks, tas ar mani tālāk kopā dosies." Bet sliņķe viņam atbild: "Kā tik ne arī, man sevi tā mocīt, līzi cilāt un vēl krāsnī stiepties, sagribēsi pats ārā izlēksi." Iet viņa tālāk, viņas priekšā dārzs, un dārzā ir koks, kokā zelta āboli. Āboli kustina lapas un savā starpā sarunājas: "Mēs esam ābolīši dzīdri un gatavi, no koka saknēm barojāmies, ar vēsu rasu mazgājāmies. Kurš mūs no koka nokratīs, tas sev arī paņems." "Kā tik ne arī," atbildēja sliņķe, "man sevi jānogurdina, rokas jācilā, pēc sariem jāsnaikstās. Nepaspēšu salasīt no zemes, kā paši nobirs." Un sliņķe pagāja viņiem garām. Beidzot nonāca viņa līdz salam Ivanovičam. Vecītis joprojām sēdēja uz ledus soliņa un grauza sniega pikas. "Ko tu gribi, meitenīt?" viņš jautāja. "Es atnācu pie tevis," atbildēja sliņķe, "lai kalpotu un algu saņemtu par darbu." "Lietišķi tu runā, meitenīt," atbildēja vecītis. "Par darbu pienākas alga. Tikai paskatīsimies, kāds tad būs tavs darbs." "Aizeju un sapužini manu spilvenu, un tad pagatavo ēdienu, un vēl salāpi man veļu." Sliņķe iet un pa ceļam domā: "Es nu gan netaisos sevi mocīt un pirkstus saldēt, varbūt vecais nepamanīs un aizmigs uz nesabužināta spilvena." Vecītis tiešām nepamanīja, vai izlikās nemanām, apgūlās gultā un aizmiga. Bet sliņķe devās uz virtuvi. Viņa iegāja virtuvē un nesaprata, ko darīt. Viņai ļoti patika ēst, bet viņai neienāca prātā doma par to,
kā ēdiens tika pagatavots, un viņai bija slinkums skatīties, kā to gatavo. Tāpēc viņa paskatījās apkārt, viņas priekšā atradās gan zāļumi, gan gaļa, gan zīvis, gan ētiķis, gan sīnepes, gan kvass. Viss tieši tādā secībā. Viņa domāja, kaut kā aptīrīja zaļumus, sagrieza gaļu un zīvis, un, lai pārāk nenopūlētos, visu kāds bija, mazgāts vai nemazgāts, sabēra katliņā. Gan zāļumus, gan gaļu, gan zīvis, gan sīnepes, gan etiķi un vēl kvasu pielēja. Un pati domā, kāpēc tā jānopūlās un katru produktu atsevišķi jāgatavo? Galu galā vēderā viss tāpat kopā sajauksies. Tad pamodās vecītis un prasīja vakariņas. Sliņķi atstiepa viņam katlu, tā kā ir, pat galdautu neuzklāja. Sals Ivanovičs pagaršoja, sašķobīja seju, bet smiltis tā vien šņirkstēja starp zobiem. Tu nu gan labi gatavo, viņš noteica smaidot. Paskatīsimies, kāds būs tavs otrs darbs. Sliņķa pagaršoja un tūlīt pat izspļāva, bet vecais vīrs pavaidēja, pastanēja un ķērās pats gatavot ēdienu. Sagatavoja varenas vakariņas, tā ka sliņķa pirkstus pat aplaizīja, ēdot cita gatavotu ēdienu. Pēc vakariņām vecītis atkal apgūlās atpūsties un atgādināja sliņķei, ka veļa vēl jāsalāpa. Sliņķa sapūtās, bet ko padarīsi? Viņa sāka šķirot veļu. Te arī problēma. Veļu sliņķa gan nēsāja, bet kā to šuj un lāpa, par to pat nebija domājusi. Viņa paņēma adatu, bet neprasdama ar to rīkoties sadūrās, tāpēc darbu pameta nepadarītu. Bet vecītis atkal it kā neko nepamanīja. Viņš pasauca sliņķi vakariņās un pēc tam pat nolika viņu gulēt. Bet sliņķa labpat tikā pie sevis domā. Varbūt tā arī izkulšos. Māsa arī varēja tā nenopūlēties ar to darbu. Vecītis taču labs, viņš man tāpat par velti naudiņu uzdāvinās. Trešajā dienā sliņķi prasa Salam Ivanovičam, lai ļauj viņai doties mājās un par darbu apbalvo. Kāds tad bija tavs darbs? Vecītis pajautāja. Ja jau lieta ir aizgājusi līdz patiesībai, tad tev man ir jāmaksā, jo ne jau tu pie manis strādāji, bet es tev kalpoju. Kā tad? Atbildēja sliņķe. Es taču pie tevis veselas trīs dienas dzīvoju. Zini, ko, mīlulīt, atbildēja vecītis. Es tev teikšu tā. Dzīvot un kalpot nav viens un tas pats, un darbi arī ir dažādi. To tu ievēro, priekšdienās noderēs. Bet ja jau tava sirdsapziņa klusē, es tev atlīdzināšu. Un kāds bija tavs darbs, tāds būs tavs atalgojums. Ar šiem vārdiem Sals Ivanovičs iedeva sliņķei lielu sudraba stieni, bet otrā rokā milzīgu briljantu. Sliņķe par to tā sapriecājās, ka pagrāba abus un pat nepasakot vecītim paldies, skrēja mājās. Ieradās mājās un lielās. Lūk, viņa saka, ko es nopelnīju, ne tā kā māsa, tikai riekša viņu naudiņas un mazu dimantiņu, bet veselu sudraba stieni, redz, cik smags, un dimants arī gandrīz dūres lielumā. Par šo tiešām varēs svētkiem visu jaunu sapirkties. Pirms viņa paspēja pateikt visu līdz galam, sudraba stienis izkusa un izlija uz grīdas. Tas nebija nekas cits kā dzīvsudraps, kurš bija sastindzis no lielā augstuma. Tāpat laikā sāka kust arī briljants, bet gailis uzlēc uz sētas un skaļi kliedza. Kikerigū, kikerigū, sliņķa tur rokā lāstekū. Bet jūs, bērni, padomājat, izvērtējat, kas šeit bija patiesība, kas izdomājumi, kas pateikts tieši,
kas aplinkus, kas joka pēc, kas padomam.